Ozolainas pagastā nu pat notikusi aizraujošām spēlēm un dejām piepildīta vietējo pagasta jauniešu organizācijas OZO viena gada jubilejas balle. Jaunatnes lietu speciāliste Leila Rasima un Ozolainas pagasta pārvaldes vadītājs Edgars Blinaus izjūt īpašu gandarījumu par aizvadītajā gadā paveikto, kā arī atzinīgi vērtē jauniešu iniciatīvu projektu īstenošanā. Šeit ir Ozolainas pagasts. Un OZO, tā kā saīsinājums, man likās, tas varētu tāds jauniešiem aktuālāks būt. Patiesībā jauniešiem ļoti patika, un uz pirmo tikšanos jau bija diezgan daudz cilvēku. Mēs esam gan atraktīvi, aktīvi, čakli, gan slinki. Mūsu pirmajā gadā mēs esam realizējuši 3 Rēzeknes novada pašvaldības projektus, tie tādi mazāki. Tad mēs iesniedzām projektu arī Narvesen diena kā piedzīvojums, un tur mēs svinējām 2000 eiro ielu trenažieru iegādē. Tāds arī bija mērķis, lai katrs jaunietis varbūt nedaudz atrautos no interneta, no datoriem, un spētu komunicēties ar saviem vienaudžiem, varbūt līdera pozīcijā vai iesaistīties citās aktivitātēs. Kā jau jaunieši, viņiem ir kolosāls idejas. Spēja realizēt visu ko, tik spēja piešķirt līdzekļus mērķu īstenošanai un realizēšanai. Jāatzīmē, ka, lai veicinātu jauniešu līdzdalību savu interešu un ideju realizēšanā, Rēzeknes novada izglītības pārvalde jau 3. Gadu pēc kārtas organizēja konkursu, kurā noskaidroja jauniešu jomā aktīvāko pagastu, un šoreiz galveno balvu ieguva tieši Ozolainas pagasta jaunieši. Šķiet, kas tas ir viens gads, kam ir iešūpojis, kam ir iepazīst, jā, bet viņi par šo gadu ir paveikuši ļoti daudz. Pēc visiem kritērijiem, pēc visām originālām, neordinārām un neformālām aktivitātēm un ar jauniešu iesaistīšanu, jauniešu vēlēšanos, kas ir. Vienkārši var organizēt, bet ja jaunieši nevēlas, šeit viņi vēlas. Mēs redzam, ka jau viņiem beidojas pēcnācējiem jau OZO jaunieši juniori. Es varu pateikt, ka mēs esam diezgan aktīvi un draudzīgi. Nu, mēs zinām, piemēram, es zinu visus jauniešus manā pagastā, un man ir ļoti daudz draugu, un mēs visu plānojam, daram šodien, jā, kā dzimšanas diena, jo, piemēram, mana dzīve vēl nebija tāda jauniešu tik daudz, un kā grupa, mēs esam kā mazliet ģimene, nu, ļoti draudzīgi, jā. OZO jauniešiem arī Izglītības un zinātnes ministrija piešķīrusi jaunatnes gada balvas nominācijas atzinību kategorijā straujākais lēciens jaunajai jaunatnes organizācijai. Lai nemaz arī nedomā apstāties un tā turpināt, lai iet uz priekšu, un es domāju, viņi ne tikai vilks arī paši iet, bet arī vilks citus, jā. Un es domāju, ka tā ir laba arī iespēja, ka pagastā, kad jaunieši sarosās, tad sarosās arī viss pagasts, jā, jo tā ir dzīvība, kas kūsā. Bet jau pavasarī Ozolainas pagasta jaunieši dosies uz Briseli, lai iepazītos ar Eiropas parlamenta darbību, kā arī aplūkotu interesantākās Beļģijas tūrisma vietas.